Obligāti par to stāstīt. Ko tu esi tāds, jā, tāds jauniņais? Tu ar mani paspēji pacīnīties drusku. Vairāk. Kā uz duraku paskatījās. Mēs malcam tālāk. Šis nav viss. Labrīt visiem! Mēs iesākam tādu vispār vlogu sesiju vairāku, kur mēs izmēģināsim Ghetto Games sporta veidus. Un tagad es esmu ceļā. Labs, nē? Uz Ghetto Basket 3-3 Latvijas izlases treniņu. Tas būs mans pirmais nopietnais treniņš 3-3 basītī. Es ceru, ka ne pēdējais. Tas normāli, ka man kājas sāp? Jā. Ghetto Basket 3-3 izlase pamazām gatavojas gaidāmajiem turnīriem. Pats tātad virsmērķis šim te visam ir, protams, ka olimpiāda. Maucam uz turību! Turībā notiek treniņi. Rīta treniņu neesmu aizvadījis jau vairākus gadus. Ko es te pie velna daru? Jā, esmu uzvilcis pat zīmīgu maiku Ghetto Floorballs 3-3 basīti. Bet kā viņi vispār izskatās? Jā. Nedēļas, ka bija tas Lietuvās turnīrs noteikti laika regulā, kaut kā tā līga kaut kāda, trīs dienas kaut kāda. Jā. Viņiem pieklājīgi atbildēja, ka tas laiku Ghetto atbrauc un uzvar. Pateica, ka tas uz kaut kāds montavs teica, ka gribēja kāds vietējs, ka lai neapvainojās, bet nesties ne. Neļauj spēlēt, ja? Jākam teica, ka pjāda viedokļu, ka kaut kur ir stārā, ka leiši baidās no mums. Wow! Veči ūdens! Kā uz duraku paskatījās. Nu, atnāc uz Ghetto Fighta treniņu. Labi, ka es saprotu vispār vārdu pankrationis. Ei, tu nos. Nu, karoči, es esmu sabijies, tas ir viens. Jo, nu, šeit izskatās riktīgi pa jecija, ir salasījušies. Bet man vēl teica, lai, nu, es nebaidos, visi ir savējie. Un man neliks kauties ne ar vienu konkrēti. Nu, es tā vienkārši iesildīšos un viši kaut ko tur pastaipīšos, jā? Es vairs nevaru. Reāli. Čau. Čau. Lauris. Dzimals un man. Lauris. Lauski, paņemājuši? Понимаю, Лаурис. Это... Здорово. Ты в платье здесь, что ли, ходишь? Да, снимали там. Не надо так ходить. Почему? Тут такое не понимают. Че ты в розовом платье так ходишь? Ну так, просто хотели снимать себе рекламу. Другого зала не нашли? Не нашли. Ищи зал. Потому что это для Ghetto Fight. Ну, ну и что? Ты думаешь, ты сейчас в платье, что ли, будешь здесь ходить? Ну, наверное, нет. Старый дома, кабуска, косяу паша сам. Bet tas ir basketbolistiem tā pieņemts, kā agrie treniņi? Bieži viņiem strādā daudz. Pārstu darbu. Jankus darbu. A, kaut kādi baļuki, kaut kas tāds ir? Baļuki nav laika tā. Jāstrādā, jātrenējās. Kā jūs tā dzīvojat, nesaprotu? Jaunībā jau visu ko esam. A, cik tad tev gadi? 27. Vecis jau. Nu jā, nu. Šitas sekšanā domāts tā kā, ja? Es pareizi taisu vispār. A, pēdējo reizi, kad tu raudāji. Īsti veču nerok, viss bija jautājumi. Cik tev gadi ir? 32. Johaidī. Man miezis teica, ka no 27 jau viss tā kā večuks skaities. Nu, es sāku domāt par pensiju. Viss ir mači. Nu, pagājām miegam atliek laiks kaut kāds? Es jau esmu pieredzis, ka tu viņš to vienīgi. Celies tā kā pussešos? 5.30. Ā, nu tak pussešos vai 5.30? Viltīgi, ne? Nu, ir atšķirība. Kāpēc? Muļcis? Pa pusē?
Tā, nu, pirmās minūtes, kā es atnāku šajieni, mani jau nu, apčakarēja. Es domāju, izskatās tādi tiešām labsirdīgi džeki, ja tā godīgi. Un tā jau treniņa laikā arī redzēs, cik viņa labsirdīgi ir. Kā viņa pret jauniņiem attiecas. Nu, viss, let's go. Sorry. Un drīz nositu mazūbļi. Просто надо смотреть, как остальные работают. И... Да, да, там будет самое, человек, да. который ведет разминку, и ты будешь за ним все повторять. Ничего сложного. Не Но самое сложное там. В этой истории, знаете что? Что все знают, что ты ходил здесь в платье. Гарри! Это не будет easy, да? Нау! Яу, нау! Es domāju, vai tā kā, nu... Basketbolā viņš ir viņš? Neskatās. Ir māķi. Vasīt spēli vispār. Var ilgāk māķi. Viņš pārmējies vēl. Karoči, tikko Miezim jautāju, jums tur mainījās statuses, jā? Nu, tas pa pagājušā gada sasniegumiem mums. Olimpiskā kā vienība novērtēja mūsu sniegumu. Tic mums, un tāpēc iedevās statusu. Bet kas mainījās tā pa īstam? Nu, ko lielām es saprotu kaut kāds finansējums. Tik smalti es neesmu informēts, bet finansējums. Gan jau tāpat ir medicīna un vispārējais, domāju. Tā ir tikai pirmie soļi, vēl neesam nopūkuši tos augus. Šis ir pēdējais treniņš, man jānoslēdz godam. Tālāk, šis nav viss. Ребят, варуй, несколько пар времени. Ar meiteni kaušos. Давай, давай. Tev nebūs vīri viegli. Nu, ar šī. Spēcīga meitene. Vārzāri strādā. Vārzāri. Tikos mēs. Iesko mēs tāpēc. Kas? Au, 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 au. Vairāk uzbrukt. Ei, tu novas. Es trenējos tikai pusi stundu un es jau jūtos brēnis, kā mēnesi būtu staigājis uz treniņu. Nu, tā kā, bizuha jau nocīta. Nu, šitas bija afigena un mēs jau tikai pusē aptuveni. Nu, jā, cik tu strādā? Nu, pusi stundu kādu. Ot, piemēram, nu, cilvēki parasti baidās no kaušanās, vai ne? Nu, tā ir. Mēs visi esam no getiņa. Nu, galvenais, ko nemist. Nu, galvenais ir nemist, jā, bet ja, piemēram, ir cilvēks, kas no ielas grib, bet viņam reāli baili ir atnākt. Nu, tu arī esi darīt. No ielas. Arī nu, principā, jā. Šeit nav neko, nu, tādu šausmīgu neko nav. Nu, grūti, jā, bet, nu, ja tu baidies no grūtībām, nu, tad tev nav ko darīt sportu, es tā domāju. Galvenais, es paskatos visiem un tādi zili, zelti, un es domāju, kas tas ir. Atcerējos, ka kāpas nav, bļaiņas esterseju, skaistajiem zobiem atnāca. Jūtos kā maisā kaut ko tā ielīdis. Tu ar mani paspēju pacīnīties drusku. Vairāk sisti? Tā kā es baidos sistiem. Nu jā, mēģinājā. Nu, logiski. Kāpēc tu izvēlējies cīnīties? Momentu čudo nogāžē. Jā? Cik ilgi tu čudo nogāji? 9 skatus. Cik tev ir gadi? 15? Ekipirovka, vznosti na dorogu. Pazaudēju vārdus tikko. Tūlīt es parādīšu, ko es iemācījos.
Sevārčs tev iemācīs jebko, jo es šo iemācījos tikai pēc viena treniņa. Tiekamies Get Off Fight!